Trešajam iesaukumam valsts aizsardzības dienestā bija nepieciešami 480 karavīri. Brīvprātīgi pieteicās 515, bet pēc veselības pārbaudes par derīgiem atzina tikai 330. Tātad trūkst 150, un viņus izvēlēsies pirmo reizi pēc nejaušības principa. Lai tiešām dienestu varētu sākt 150 jauniešu, veselības pārbaudes būs jākārto 300 jauniešiem. Gadījumam, ja daļa dienestam nebūs piemēroti. Mums ir speciālā programmatūra, mums ir speciālā ierīce gadījumu skaitļu ģenerēšanas iekārta, kas arī veiks to atlasi. Sistēmas drošību pārbaudīs drošības dienests un visu procesu uzrauga iesaukšanas atlases pāraudzības komisija. Viņam ir noslēgta visas izējas, viņš nav saslēgts ar internetu. Viņam ir pieslēgta tā ierīce, kas ir gadījumu skaitļu ģenerēšanas iekārta, kas ir speciāli veidots produkts tieši tādām situācijām, un ir tā speciāla programmatūra. Jauniešu armijā ir nepieciešams, saka aizsardzības ministrs. Viņš jau tagad saka paldies topošajiem karavīriem un viņu ģimenēm. Jaunieši caur valsts aizsardzības dienas ir tie, kas tiešām arī dod savu milzīgo pienesumu ieguldījumu, arī lai mēs tiešām būtu aizsargāti un veiksmīgi arī virzīties uz priekšu, stiprinot mūsu spējas. Nebaidieties, ka jūs tiksiet izvēlēti šim dienestam, jūs iekļausieties spēcīgā kolektīvā, kur jūs atradīsiet daudz ko interesantu un pats galvenais realizēsiet savu būtību. Gribu atrasties šeit Latvijā un nodrošināt tās aizsardzību. Vēl sekmes! Nu tad, uzsākam atlases procesu, es piešu pogu veikt atlasi. Un tad jūs redzat procentāli, kā sistēma, tagad tie cauri tiem sarakstiem. Zem šiem cipariem slēpti 300 jauniešu vārdi, kuri saņems pavēstes. Tā sāks izsūtīt jau pēc pāris dienām. Pavēstē būs aicinājums doties uz veselības pārbaudi. Bet dienēšanu ādažu bāzē plānots sākt vasaras vidū. Bruņotajos spēkos saka, atšķirība ar profesionālo dienestu nebūšot. Nerkots neatšķirtos. Viņi veikt to pašu pamata apmācības kursu programmu, speciālistu apmācību programmu un tad sako dienestu vienībā. Iesauktajiem valsts aizsardzības dienestā būs jādienē 11 mēnešus. Aizsardzības ministrijā norāda, ka par izvairīšanos no dienesta piemērojams administratīvais sots. Dāvids Frenefalds, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.